sauc Kaspars Losāns, esmu medicīnas direktors uzņēmumā Roša Farma Latvijā. Un šodienas saruna mums notiek tāpēc, ka gan publiskajā telpā, gan zinātniskajās publikācijās, gan pat veselības politikas dokumentos aizvien biežāk un biežāk parādās termins personalizēta medicīna. Un lai iegūtu vēl labāku izpratni, kas tad patiesi ir personalizēta medicīna, šodien pie mums uz sarunu esam aicinājuši Pauls Stradiņu, Klīniskās universitātes slimnīcas ārsti, onkoloģi, ķīmijterapeiti Sigitu Hasneri. Labdien! Sveiki! Kā jau tikko minēju, mēs esam daudz manījuši par personalizētu medicīnu, un tas šobrīd ir visur. Daudz sacenšās šobrīd asprātībā, mēģinot nodefinēt, kuram būs veiksmīgāks formulējums. Bet kā tas ir jūsu slimnīcā? Kad tas atnāca, kā tas sākās, un kad jūs, onkologu, sākāt runāt par personalizētu medicīnu? Jā. Es laikam neizcelšos ar asprātību atbildot uz šo jautājumu, kas ir personalizētā medicīna. Lai tā vispārīgi saprastu, personalizētā medicīna principā ir diagnostikas metožu kopums, kuras mēs veicam, lai noskaidrotu, kādi molekulārie marķieri pacienta audzē materiālā, lai atrastu specifisku piemērot konkrētam pacientam terapiju. Piemēram, ja mēs atrodam mutāciju A, tad mēs pacientam zinām, ka viņam visdrīzāk strādās zāles A. Un personalizētās medicīnas jēdzienā jau arī slēpjas tā atbilde, tas ir uz personu, individu vērsta terapija, konkrētam audzēja tipam, piemērota terapija, kur mēs jau šo terapiju piemērojam, kad mēs zinām, kāda veida izmaiņas ir šūnu līmenī, ļoti sīkā molekulārā līmenī. Tagad dzirdēju tādu pamatpostulātu, ka būtiska personalizētas medicīnas sastāvdaļa vai teiksim, personalizētas onkoloģijas sastāvdaļa ir tieši molekulārā diagnostika un tieši vēža molekulārā diagnostika. Tagad pajautāšu no pretējās puses. Vai šāda personalizēta pieeja būtu iespējama bez šādas diagnostikas? Šis diagnostika un medicīna, ja attiecīga ārstēšana ir savstarpēji saistīts, viena bez otras īsti nebūtu iespējama, jo, ja mums nebūtu šie molekulārie diagnostikas testi, kas ir daudz un dažādi, tad mēs nenoskaidrotu šos sīkos mazos proteīnus, kas ir šūnās, un nespētu arī piedāvāt specifiskas zāles. Līdz ar to atbilde būs nē, mēs bez molekulāras diagnostikas nevaram attiecīgi pacientam piedāvāt personalizētu medicīnu. Tagad nu ir skaidrs, ka mēs varam tagad paskatīties, kas ir šī vēža molekulārā diagnostika, bet man uzreiz jābaicā, vai tas tiešām nozīmē, ka pacientu var ārstēt divējādi. Viņu var ārstēt ar personalizētas medicīnas pieeju un bez šīs pieejas. Un kas notiks vienā gadījumā, un kas varētu notikt otrā gadījumā? Ir audzēji, kuriem ir jāveic obligāti šīta molekulārā diagnostika, šie specifiskie testi, jo viņiem ir pieejamas zāles. Un ir daļa no audzējiem, kuriem nemaz nav nekādas specifiskas terapijas, ko mēs zinām kā mērterapija, imūnterapija. Līdz ar to šie molekulārie diagnostikas testi būtu bezjēdzīgi. No tā var secināt, ka jā, daļu pacientu mēs tik tiešām padziļināti testējam, lai daudz specifiskāk viņus sadalītu pa grupām un varētu piedāvāt daudz efektīvāku terapiju. Bet daļa pacienti joprojām paliek tādā zonā, kuriem viņiem ir iespējama tikai vecā labā zināmā ķīmijterapija. Un tad man jājautā, kā tad šo vēža molekulāro diagnostiku veids? Kas tās ir pa metodēm? Vai tur, cik daudz tur ir cilvēki iesaist, cik daudz tur ir aparāti iesaiste? Kā to var izdarīt? Un vai tas varbūt ir ļoti sarežģīti, viegli, dārgi, lēti?
Jā. Tad ir iesaistīti gan cilvēki, gan aparāti. Tas ir gan lēti, gan ļoti dārgi. Tas diapazons ir atkarībā no testa, cik viņš ir sens un cik viņš ir plašs. Tā cena ir atkarīga. Tur sīkā komentēt es nevaru. Bet principā mums ir vairākas diagnostikas, molekulāra diagnostikas metodas. Imunhistoķīmija, kur meklē šos te receptors un proteīns uz šūnas, kas ir diezgan sena metoda, mums jau sen pieejama. Polimerāzes ķēdes reakcija, tā jau ir modernāka metode, piemēram, tur var nosūtīt konkrēti, meklēt konkrētu vienu mutāciju pacientam audzējā. Tipisks piemērs būtu, piemēram, krūts vēžiem, kuriem ir ceturtā stadija, nejūtīgs uz hormonu terapiju. Tādā gadījumā mēs varam nosūtīt pacientu audzēju uz PIK mutāciju, viņa pozitīva, mēs piedāvājam PIK blokatorus. Vēl viena metode ir FISH un ir līdzīga metode CISH, kur mēs arī varam meklēt konkrētu vienu izmaiņu. Un tad ir tāda metode, ko sauc par nākamās paudzes sekvenēšanu, jeb vairāku simtu gēnu skenēšana, kur jau mēs varam šajā audzējā noskanēt vairākus simtus gēnus un atrast ļoti daudz izmaiņas. Tātad ir izmaiņa, kur ir tātad metodes, kur mēs testējam sīkas, mazas pa vienai mutācijai, un ir tāds nākamās paudzes sekvenēšana, kur mēs varam ļoti plašu gēnu paneli nosekvenēt. Kā jūs šodien skatāties uz šķidro biopsiju? Jā, jūs jau minējāt, to sauc par šķidro biopsiju, tā mēs viņu ikdienā saucam. Un pamat nosacījums ir tāds, ka pacienta asinīs ir jācirkulē audzē šūnām vai audzē DNS fragmentiem. Un visbiežāk šādus asinīs cirkulojas šūnas mēs redzam pie ceturtās stadijas audzējiem. Līdz ar to nebūtu mērtiecīgi pirmai, otrai, trešai stadijai šo veikt, jo tas arī mums nekādus tālākas konsekvences un secību neradītu. Līdz ar to, jā, tad, ja mums ir ceturtās stadijas pacienti, kuriem ir grūti dabūt biopsiju no audiem, nu, piemēram, šis audzējs ļoti dziļi, jāveic lielas operācijas, lai viņam piekļūtu, tādā gadījumā šī te šķidruma biopsija būtu kā alternatīva, cenšoties noteikt tādu ļoti, nu, teiksim tā, ierobežotāku mutāciju paneli, nekā, ja mēs salīdzinām ar audiem, bet vismaz pacients tiek pasargāts no, varbūt, citreiz kropļojošām, nepatīkamām manipulācijām, un mēs iegūstam, principā, to, ko mēs gribam, galvenokārt šīs te mērķi mutācijas, lai izvēlētos pareizo terapiju. Šis ir skaidrs, bet man atkal jājautā par zelta standartu, kāds šobrīd ir medicīnā un kā iespējams varētu būt nākotnē. Jo šobrīd vēža diagnoze nosaka morfologa atzinums. Tātad patologs ir konstatējis, ka tie ir vēža audi. Bet tagad paņemot šo šķidro biopsiju, varētu sagadīties situāciju, ka visas pazīmes liecina, ka tas ir ļaundabīgs audzējs, bet ar līdzinējo praksi iespējams neizdodās iegūt šos audus. Kā būtu nākotnē? Vai būtu tāda iespēja, ka sāktu ārstēt šo ļaundabīgo audzēju bez morfologa atzinuma? Vai tas ir tikai tāds hipotētisks pieņēmums, ka tā varētu? Tā pagaidām ir teorētiska iespējamība. Jā, jo principā šim cirkulējušam šūnām vai cirkulējušam audzēja fragmentiem mēs iegūstam tikai molekulāros testus šīs te mutācijas, mēs neiegūstam, kāda veida audzējs tas ir. Nu, ja mēs, piemēram, nezinām, kur viņš ir sācies. Jā. Līdz ar to mēs nevarēsim piedāvāt šim pacientam specifisku ķīmijterapiju, jo ķīmijterapija ir balstīta tieši uz audzēja lokalizāciju. Krūts vēzim ir viena, plaušu vēzim ir cita. Jā. Ja mēs nevaram noteikt, kāda veida šis audzējs ir tieši pēc šīs te histoloģijas, tad tas būtu grūtāk pacientam piemērot šo ķīmijterapiju. Bet, ja piemēram, pacientam veicot šķidro biopsiju, pacientiem, kuriem ir nezināms primārs lokalizācijas audzējs, un mēs iegūstam to, ka šīs te molekulāros testos mēs atklājam, kad ir kaut kāds konkrēts mutācijas, mēs pacientu varam virzīt uz mērķa terapiju. Bet tas nebūtu standarta pieeja onkoloģijā. Principā visur pasaulē joprojām runā un neviens nav atcēlis standarta normālu biopsiju, kur patologs paskatās un pierāda diagnozi. Nu, pēc šāda apraksta izklausās diezgan komplicēti. Vai es pareizi saprotu, ka vienīgie, kas pārzina šo lauku,
tie ir onkologi ķīmijterapeiti un tās diagnostikas metodes, kas to atbalsta. Un kā tad ir ar citām specialitātēm? Cik viņi ir iesaistīti šajā gan molekulārajā diagnostikā, gan arī personalizētajā aprūpē un ārstēšanā? No onkologi ķīmijterapeiti ir tie, kas ārstējo pacientus. Tad mēs viņus nediagnosticējam, netestējam, mēs saņemam jau gatavu diagnozi ar mutācijām, un tad mums tikai vajag izdomāt. Tātad mēs redzam šo te atbildi, kas ir vislabākais mūsu pacientam. Ja? Līdz ar to, šī visā testēšanā mums ir ļoti liels dakteru skaits, kas ir iesaistīts un kas ar to visu nodarbojas. Viens no galvenajiem dakteriem, kas visvairāk ir iesaistīts tieši molekulārajā diagnostikā, ir tieši patologi, kuri veic šos diagnostiskos testus, molekulārie biologi, kas principā Latvijā pašlaik ir diezgan jauna un vēl jauna specialitāte, kas attīstās tikai. Šis skaidrs. Skaidrs, ka par onkologiem, ķīmijterapeitiem jautājumu vairs nav. Ko jūs teikt par citu specialitāšu ārstiem? Vai viņiem būtu jāzina vairāk, vai kas viņiem būtu jāzina par vēža molekulāro diagnostiku, lai jūsu sadarbība ar citām specialitātēm pacientu izārstēšanā kļūtu arvien veiksmīgāk? Tas, protams, ir jautājums, par kādiem daktariem mēs runājam. Ir ķirurgi, kuri visbiežāk veic šīs te biopsijas paņemšanas, viņi ir diezgan izglītoti, tie ķirurgi, kas strādā universitātes slimnīcās, tā arī viņa ikdiena, viņi arī zina par šiem molekulāriem testiem. Protams, ģimenes ārstiem tādā līmenī, kādā mēs zinām par molekulāriem testiem, viņiem droši vien tik specifiskas zināšanas nav un nevajadzētu arī būt, jo galgulā tā ir tik tiešām tāda ļoti specifiska niša, bet man liekas, jebkuram dakterim būtu jāsaprot tādas elementāras lietas, kad mūsdienās ir pieejamas ļoti daudz jaunas diagnostikas metodas, kas nes sev līdzi tieši jaunu terapiju. Un bieži vien es redzu savā ikdienas praksē arī to, ka caur pacientiem šo citu dakteru, kuri varbūt ir gados, pastarpinātu viedokli, kad pacientam ir 4. Stadijas vēzis, kad viss ir slikti, kad jāraksta testaments. Un tad mums ar pacientiem ir vairāk tāda psiholoģiska saruna, kad mūsdienās tas tā vairs nav, ir ļoti daudz iespējas, mums ir jauni testi, mums ir jaunas zāles, vajag tikai ārstēties ar labākiem rezultātiem. Līdz ar to, protams, man kā no onkologa ķīmijterapeita vēlme būtu, lai visi dakteri, tā skaitā ģimenes ārsti un citu specialitāšu ārsti, zinātu to, ka mums pašlaik ir daudz lielākas iespējas nekā mums bija 20 gadus atpakaļ, un ka mūsu pacientiem mēs viņus varam ārstēt un diezgan labi ārstēt, un pacienti ilgi dzīvo, kad mēs pat varam daudz labāk ārstēt pacientus kā pirms 5 gadiem tagad. Un kad katru gadu to, ko mēs neārstējam 5 gadus atpakaļ, mēs ārstējam tagad, un katru gadu mēs ārstējam aizvien lielāku un lielāku pacientu apjomu un aizvien ilgāk. Bet ja runājam par to salīdzinājumu pirms 20 gadiem, pirms 5 gadiem, kā jums pašai, kuri sajūta, kur tieši personalizētajā onkoloģijā, kur ir tie visstraujākie uzlabojumi šobrīd notikuši? Kas ir bijis tāds, ka jā, pirms dažiem gadiem jums būtu jāatzīst pacientam, diemžēl, bet tagad, pateicoties tieši šai personalizētajai pieejai, jūs zinat, ka tam pacientam būs tīri laba tāda perspektīva gan dzīves kvalitātei, gan arī dzīves ilgumam. Kā jums tas ir no jūs tieši pieredzes un kas ir tāds varbūt piedzīvots tāds skaists? Jā, ļoti plašs jautājums. Es sākšu ar pašu sākumu jautājumu. Tātad runājot par personalizēto medicīnu, tad principā visa personalizētā medicīna ir šī gadsimta sasniegums. Jau pagājušā gadsimta 60. gados parādījās pirmie pētījumi, kas sāka analizēt šūnu, kā šūnā notiek šie procesi, šūnas proliferācija, diferenciācija, iespēja aiziet apoptozē. Un pateicoties šiem pētījumiem, tika atrastas molekulas, uz kurām varētu mērķēt iedarboties tagad zālēm. Šī gadsimta mērķterapija un imunterapija sāka ļoti lielu triumfu gājienu, principā pamainot vispār onkoloģisko pacientu prognozi.
Un katru gadu mēs redzam, ka parādās aizvien jauni medikamenti, šie medikamenti, kas bija vienai diagnozē, parādās arī pie citām diagnozēm. Mēs redzam, ka iepriekš letāli audzēji kļūst ļoti labi ārstējami, ļoti tipisks piemērs melanoma. Piemēram, pirms parādījās imūnterapija un mērterapija, melanomas pacientu dzīvildzes garums, tiem pacientiem, kuriem bija 4. stadija, bija tikai 6 mēneši ar to ķīmijterapiju, kas mums bija pieejama, tad pašlaik mēs runājam jau par dzīves garumu pat par gadiem un dažiem pacientiem pat par daudziem gadiem. Runājot par situāciju Latvijā, arī Latvijā mēs redzam ļoti lielus uzlabojumus. Es sāku strādāt 5 gadus atpakaļ un toreiz mums bija tikai 5 molekulārie diagnostikas testi, ja mēs tās vienkāršoti runājam un saucam par mutācijām. Un attiecīgi tad mēs varējām kaut ko pacientiem piedāvāt, kas īstenībā ļoti maz. Tad pašlaik mums ir ļoti plaša testēšana nesīkšanu plaušu vēzim, krūts vēzim, olnīcu vēzim, melanomai, zārnu vēzim. Mēs varam noteikt mutācijas kā PIK3 mutāciju krūts vēzim, BRAF mutāciju melanomai, RAS mutācijas zārnu audzēm, PDL marķierus, tagad arī urīnpūslim mēs varam noteikt PDL marķierus. Līdz ar to katru gadu šī testēšanas iespējas mums aizvien palielinās, un lēnītēm mēs tā kā pievelkamies pie tiem pasaules rādītājiem. Kā ir ar šo vēža molekulāro diagnostiku? Vai tur arī ir nepieciešams vēl palielināt budžetu, vai tur jau viss ir pietiekami? Kā tas notiek šodien? Diagnostiku, molekulāro diagnostiku ir nedaudz gaišāk varbūt nekā ar personalizētās terapijas iespējām, cik mums gribētos, jo principā mēs varam šim te zarnu vēzim, melanomai, olnīcu vēzim, nesīkšanu plaušu vēzim veikt pilno gēnu sekvenēšanu, tad paņemt audzē gabaliņu, aiznest uz laboratoriju, nosekvenēt jeb paskatīties, pārbaudīt vairākus simtus gēnus, un mums pasaka gēns A, B, C, D, tur ir mutācijas, un tagad mēs skatāmies to atbildi, vai tās mutācijas mums ir tādas, kuras mēs varam ārstēt, vai tādas, kuras mēs nevaram ārstēt. Ja? Līdz ar to, protams, tur ir tādi, ir arī daudz lietas molekulārā diagnostikā, kas mums vēl nav un ir vajadzīgas, bet vismaz pašlaik patologiem notiek ļoti liels, viņi ir sākuši ļoti lielu attīstības tempu, un mēs dzirdam, ka tiek ieviestas jaunas metodes, jo principā ir jānopērk aparāts, kurš pēc tam ilgstoši var darboties un tur var analizēt vairāku veidu audzējus. Ja? Es domāju, ka molekulāro testēšanu, to mēs varētu daudz vieglāk atrisināt, jo tas ir vienreizēja izmaksa. Mēs paņemam pacientu, notestējam, viss tā ir vienreizēja izmaksa. Lielāka problēma ir pēc tam ar to konsekvenci. Bet jūs minējāt dažas diagnozes, kurām jau vēža šī molekulāra diagnostika sakārtota. Kas notiek ar tiem citiem? Jo tie citu diagnožu pacienti, viņi taču arī vēlētos, lai viņiem arī būtu tikpat rūpīga šī personalizētā medicīna, lai viņam paskatītos visu mutāciju spektru un onkologs ķīmijterapeits izdomātu tās zāles, kuras, nu, kā mēs zinām no publikācijām, nepārprotam pacientam ir daudz labāks ārstēšanas rezultāts. Kā jūs ikdienā darāt un kā jūs gribētu, lai tas būtu? Ir tā, kad ne visiem audzējiem mums ir nepieciešama tik plaša molekulārā diagnostika, jo ir, piemēram, audzēji, kas ir galvas smadziņa audzēji, tipisks piemērs, neatkarīgi no tā, kādas mutācijas mēs tur atradīsim, tās zāles visdrīzāk nestrādās, jo viņas vienkārši nevar nokļūt galvas smadzenēs. Vai otrs piemērs ir, piemēram, aizkuņa dziedzera vēzis, viņam arī šīs te mutācijas un mērterapijas un imunterapijas īsti nav pierādījušas nekādu efektu. Līdz ar to šī te daudz plašāka testēšana nedotu mums nekādu būtisku ieguvumu. Bet, protams, mums ir audzēji, kuri varbūt ir bišķiņi apdalīti, un visbiežāk tie ir pacienti ar retākām diagnozēm, jo tos, kurus es visu laiku minu, tos zārnu krūts vēžas un nesīkšanu plaušu vēžas, tie ir ļoti liela pacientu grupa, tāpēc arī uz viņiem ir vislielākā koncentrācija, ka tie pacienti ir daudz. Bet piemēram, galvas kakla audzē, kur vajadzētu testēt tādu PDL receptoru, lai noteikti vai ir imūnterapija iespējama,
tas netiek veikts, jo nav, mums nav zāļu. Bet atkal ir jautājums par šī te attiecīgo terapiju. Ja mēs kaut ko darām, mēs to darām ar mērķi. Nav jēga mums lūgt tērēt valstī naudu, ja mēs zinām, ka viņi pēc tam netērēs šos te līdzekļus, lai apmaksātu šo te terapiju. Kā ir šodien? Vai tas jau notiek praksē, vai jūs jau savā klīnikā izmantojat molekulārā biologa atbalstu, lai pieņemtu izsvērt lēmumu, kura tad mutācija ir vadošā un kuras var uzskatīt par tādām, kurām nav klīniskas nozīmes? Mums nāk atbildes, kur molekulārais biologs šo visu jau ir atbildējis un izanalizējis, un viņš uzraksta nu, tā kā klāt pie mutācijā patogēna, bez klīniskas nozīmības, tā kā viņš jau sniedz savus komentārus par to, kāda veida šīs atrastās izmaiņas ir. Ja? Tālāk lēmums, kā ārstēt šo pacientu tikai uz onkologu ķīmijterapeita pleciem, tas ir kā šis dakteris izprot šo analīzi, un vadoties pēc šīm atbildēm, tā mēs arī tā kā pieņemam šos te lēmumus. Jāatzīst, nu, ka tas varbūt nav tik grūti un tik sarežģīti, kā tas izklausās, jo, ja mēs redzam, kad ir EGFR mutācija, mēs redzam, kāda veida ir šī EGFR mutācija, mēs redzam vadlīnijas, kur ir uzskaitīts visas mutācijas, kuras, uz kurām medikaments A iedarbojas, un ja šī mutācija, kas ir pacienta audzē atrasta, ir šīs vadlīnijās, nu, mēs zinām, ka šis medikaments strādās, un mēs viņu nozīmējam. Ja viņa nav, tad tā ir klīniski nenozīmīga mutācija, un tad līdz ar to visdrīzāk šim pacientam no šīs terapijas nebūs jēgas. Kā jau nu, patās izrunājām, ka precīzīs ir personalizēta medicīna, ir tikai tāpēc, lai pacientam būtu labāks ārstēšanas rezultāts, lai viņš dzīvotu kvalitatīvāk un ilgāk un laimīgāk. Bet bieži vien mēs aplūkojam šos iegūmus no dažādu lietotāju jeb iesaistīto personu viedokļa. Un kā tad būtu ar vēžu šo molekulāro diagnostiku? Kāds no šīs diagnostikas iegūmas būtu pacientam, veselības aprūpes pakalpojumu sniedzējiem un vispār visai sabiedrībai kopumā? Nu, principā es varētu uzskaitīt trīs būtiskus iegūmus pacientam, kas pakārtoti dod iegūmus arī ārstiem un veselības aprūpē. Pirmais un visnozīmīgākais ieguvums pacientam, protams, būtu dzīves garam pagarināšana. Ja mēs skatāmies uz tiem modernajiem mērterapijas un imunterapijas medikamentiem, mēs redzam, ka mūsu pacienti dzīvo daudz ilgāk. Mani pacienti, kuriem ir ceturtās stadijas krūts vēzis un metastāzes saknās, viņas uzsāk mērterapiju un ir vairāki gadi, ka viņas joprojām saņem mērterapiju un man nav nekur datu, kad pacientam būtu aktivizēts. Audzēs. Otra pakārtota lieta būtu tas, ka šīs te modernās mērterapijas, imunterapijas ir mazāk toksiskas. Tas ir arī svarīgi, ka mēs runājam arī par veselības aprūpes sistēmas noslodzi. Mums ir mazāk blaknes, kas ir jāmeneģē, mums mazāk pacients nokļūst slimnīcā, pacientam ir vieglāk, mazāk zāles ir jālieto, kas rada tieši šo toksicitāti. Tipisks piemērs būtu, piemēram, imunterapijas un ķīmijterapijas toksicitātes salīdzinājums. Ja imunterapijai blaknes mēs redzam piemēram 10% gadījumos, tad ķīmijterapijai 80%. Ja? Un trešais pakārtotais iemesls, kas, man liekas, arī ir ļoti būtisks, ir pacienta dzīves kvalitāte, kas ir ļoti būtiska mūsu pacientiem, īpaši, ja viņi ir jauni, darbspējīgi, tad viņi, pateicoties modernai terapijai, vai turpināt strādāt, viņi var turpināt auglēt mazbērnus, būt aktīvi, ceļot, un bieži vien šī jaunā terapija ir tabletēta, kas ir arī, man liekas, ļoti labi, jo pacients nav piesaistīts slimnīcē, mums nevajag nodrošināt personālu, visādas tehniskas ierīces, un pacients var būt brīvs un aktīvs, un arī mazāk izdevumi, protams, veselības aprūpē dēļ šīm tabletētām formām. Paldies, esam dzirdējuši, kā tagad ir tā situācija, un arī dzirdējumi, kā tad būtu jābūt. Bet nobeigumā gribas pavaicāt, nu, cik tālu ir tāda vēl nākamā situācijas uzlabošanos, vai tas ir tūlītās, vai tas notiks maziem solīšiem, jo mēs minējam tos 20 gadus un pagājušā gadsimta vidu un 5 gadus un tagad. Kāda varētu būt tā tuvākā vai tālākā nākotne? Kas notiks?
Nu, bez tā, kad onkoloģijai ienāks mākslīgais intelekts un nedaudz aizstās dakterus, bez tā, principā, tagad ir tāds uzskats, ka mēs neārstēsim pacienta audzēs pēc lokalizācijas, bet mēs viņus ārstēsim pēc šiem ģenētiskajām izmaiņām. Un tas izklausās ļoti labi, un tas varbūt arī būtu tas, ko katrs onkologs saprotot šo te, šīs te izmaiņas un šīs te terapijas efektu gribētu arī, lai tas tā notiek. Bet, diemžēl, man liekas, tas nebūs tik tuvā nākotnē, jo pašlaik šīs te mērķi izmaiņas, ja mērķi mutācijas mēs varam atrast apmēram 10% pacientu. Vismaz tas ir viens no desmit, jā. Un terapijas efekts no modernās terapijas, ja no personalizētās medicīnas ir apmēram 20-30% pacientiem, ja mēs visu pacientu samatam vienā groziņā. Un līdz ar to tas nozīmē, ka ļoti liela daļa pacientu joprojām iet uz standarta ķīmijterapiju, ko mēs jau zinām 80 gadus, ja? Un tikai maza pacientu daļiņa, maza niša veidot tā jaunā personalizētā medicīna. Un, lai gan mēs redzam tik daudz tādu plašu izrāvienu, tad, man liekas, vēl ir diezgan ilgs ceļš ejams. Un ir jāuzsver pat, ja mēs atrodam šo mērķi audzēja, tas nenozīmē uzreiz, ka medikaments strādās, jo audzējs ir gudrs, jā, viņš māk uztaisīt ap sevi barjeru, viņš māk noslēpties no zālē, viņš māk uztaisīt vēl šūnā citas mutācijas, kad viens medikaments nemaz nestrādā, tāpēc, ka tur paistoja citas mutācijas, kas nosaka viņa agresivitāte. Līdz ar to tas ir ļoti komplekss process, bet manī ir tāda sajūta, redzot jau šo progresu, kas ir pa šiem gadiem, kad pēc gadiem 10, 20, 50 mēs jau par 4. Stadiju vairs nerunāsim, kā mēs runājam tagad, kad šī stadija joprojām pašlaik mūsu viedoklis ir tāds, ka 4. Stadijas audzēja izārstēt nevar. Bet iespējams, un es ļoti ceru, ka pēc, kad pirms es iešu pensijā, kad es varēšu saviem pacientiem teikt to, kad jums ir 4. Stadijas audzējas, bet mūsu mērķis ir jūs izārstēt. Nu, man ir pilnīga pārliecība, ka arī pateicoties šodienas sarunā ar jums, atkal tiks kāds mazs solīts uz priekšu pavirzīts, lai personalizēta onkoloģija attīstītos, lai aizvien vairāk kolēģi tajā būtu iesaistīti, lai attīstītos arī šie molekulārie konsīlīji, dažādi viedokļi tiktu uzklausīti, ieskaitot mākslīgo intelektu. Tā ka gaidīsim visus šos brīnumus jau tuvākajā nākotnē šeit pat Latvijā. Paldies! Paldies!